pašai prokuratūrai. Tas tiešām varētu būt viens no saprātīgiem risinājumiem, lai tik liela cilvēku iesaista ziņā, liela lieta varētu tikt izskatīta kaut cik saprātīgos termiņos un kaut kādas saprātīgumu prasības ievērojot. Es nezinu, ja to tiesas veidu, kā ir sadalīts, bet ja taisnība ir tajā, ko jūs sakt un izskanējušā informācijā, ka tas vienkārši mehāniski noticis, tad es tūlīt, ka mehāniski to lietu dalīt nevarētu, kad tomēr ir jāskatās apsūdzēto personu iesaistas līmenis, viņu savstarpējā pazīšanās, viņu kopējās darbības konkrētās apsūdzības ietvarā. Vai nebūtu bijis saprātīgi, ka jau prokuratūra uz tiesu sūtot lietu būtu sadalījusi? Jā, kodīgi sakot, man pat tiešām izbrīnīja fakts, ka prokuratūra ir izvēlējusies sūtīt viņus visus vienā lietā, neizvērtējot tiešām iespējas sadalīt, jo ir pilnīgi skaidrs, ka prokuratūrai bija jāapzinās, ka faktiski viņi rada grūtības iztiesāšanā. Un arī no apsūdzības uzturēšanas viedokļa, ja tomēr jāatstās drusciņu valstiski un jādomā, kas notiks ar to lietu tiesā, ka tā vairs nav tikai tiesneša atbildība tomēr. Un es tiešām uzskatu, ka droši vien, kad prokurors pat iespējams pat labāk redzēja to sasaistes pakāpi, jo gal galā jau viņš ir tas, kas virza pierādījumu pārbaudi. Līdz ar to viņš ir tieši tā persona, kas varēja izsvērt, kurus cilvēkus tiesāt, pa kurām grupiņām, ja tā var vienkāršot izsakoties teikt. Krāslavas novadā šodien sēru diena. Cilvēki piemin jaungada nakts traģiskajā autoavārijā.